Lai veicinātu nodarbinātību, Jēkabpilī aizvadīts vakanču gada tirgus. Tajā satikās potenciālie darba meklētāji ar darba devējiem. Vairāk uzņēmumu vadītāji atzina, ka tieši šādos gada tirgos izdodas atrast darbiniekus, jo darba meklētāji ir daudz motivētāki. Vairāk stāsta Vidus Daugavas televīzija. Vakanču gada tirgus Jēkabpilī norisinājies jau trešo reizi. Šoreiz pasākumā piedalījās 15 uzņēmumi, kuri piedāvāja aptuveni 500 vakances pilsētā un tuvākajā apkārtnē. Lai gan vakanču skaits ir liels, arī bezdarba līmenis Jēkabpilī un blakus esošajos novados nav maz. Pašlaik bez darba ir 9% no ekonomiski aktīvo iedzīvotāju skaita. Tendence bija palielināties ziemas mēnešos, jā, jo nu, tā notiek katru gadu. Sākot no novembra līdz martam mēnesim, tātad bezdarbnieku skaits un līdz ar to bezdarba līmenis palielinās. Un tad, kad atsākas sezonas darbi, cilvēki aiziet strādāt attiecīgajos darbos. Meklējot darbu ar grūtībām saskaras nevien jaunieši bez pieredzes, bet arī vecāka gadagājuma cilvēki un tie, kuriem ir invaliditāte. Pagrūtāk ir to darbu dabūt pēc 50 nu, gadiem. Nu, sākot jau no 45, 50 tādiem kā man, esmu nosūtījis kaut kur pie 200 CV un no atsauksmes ir maz. Darba devējs ir, tevi trešā grupā redzies invalīds. Bet es jau ar tavus te visus darbus daru, un es izdarīšu labāk vai tik pat labi, kā tas, kas redz. Un darba devīja no tā baidās. Tā invalīds, tātad viņiem ir bailes pieņemt tevi darbā. Vakanču gada tirgu pozitīvi novērtē gan darba meklētāji, gan darba devēji. Pagājušo gadu pasākuma laikā darba devēji atrada 140 potenciālos darbiniekus, kuri tika uzaicināti uz darba intervijām. No tiem daļa arī dabūja pastāvīgu darbu. Piedalāmies trešo gadu. Darbinieki katru gadu nāk, tiek atrasti. Un arī no pirmā gada vēl aizvien šodien strādāt pāris cilvēki pie mums. Bezdarbnieku daudz, bet darba devējiem trūks darba spēka. Šāda situācija ir arī Jēkabpils apkārtnē. Lielākā problēma ir ne jau cilvēku interesē, bet lielākā problēma ir tā, ka cilvēks uzzina, ka šeit ir nevis vienkārši jāatnāk un jāieņem ērta vieta krēslā, birojā, bet šeit ir jāzvana, jātiekas, jāstaigā pašam, jāšiverējas un, diemžēl, tas cilvēkus atgrūž. Līdzīgi kā iepriekš arī šogad tiek veikta pasākuma apmeklētāju un darba devēju aptauja, lai vēlāk varētu analizēt, cik liederīgs šogad ir bijis vakanču gada tirgus Jēkabpilī. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.